Meitenes Rīgā, jā, ir ļoti skaistas. Meitenes Rīgā, tā kā naktīs svaigznes. Klubā Coyote Fly. Ar ko klubā? A-eiropa. Ar pašu galveno šī vakara zvaigzni. Īstībā publika ļoti laba un man patīk jūsu klubs. Es domāju, ka šī nebūs vienīgā un pēdējā mūsu sadarbība, kad tāda vēl varētu turpināties. Nē, protams, ka nē, protams, ka nē. Klubs ir ļoti labs, varēs sākt tiešām, man liekas, ka no latviešu valodīgajiem klubiem tas ir labākais Rīgā. Paldies, liels tās tad ir klubam Coyote Fly. Bet nu ko, man brāt, ir pienācis laiks iet iekš tālāk ballēties. Jā, paldies. Paldies jums liels. Tā, kā naktīs svaigznes.